pa vidu tur Jelgavā, to tur bija. Var palūbot, cik tur tie, cik gadus pirmo reizi tad bija divas sezonas Jelgavā. Kaut kāds divas ap pus vai divas. Nu, jā, un tāds, pa vidu jā. Tur mēģināja tikt uz Dānijas Renders. Oj, te, tur bija vairāk klubu, kur es mēģināju tikt, bija Randers, kur es netiku. Bija smieklīgi stāsti, kur es biju uz Ungāriju aizbraucis. Nu, Ruņiem pēdās. Jā, pa lielam, bet es tur, man tur aģents aizsūtīja uz to Ungāriju. Es kaut kā pret savu gribu, jo kas baigi interesanti bija, ka Jelgavā sāk spēlēt. Visi spēlē kaut kur cenšās kaut kur tālāk, tik tālāk, bez kaut kā man tur tā iepatikās. Tur savai tā ģimeniska atmosfēra bija tieši, kas man patīk. Mums kolosāls kolektīvs bija treneri, nu viss bija tā forši. Un man reāli negribējās braukt prom. Un tad man aģents, kad sākām runāt, viņš man sūtīja visur pa malām. Un tad es aizbraucu uz Ungāriju, un kā tur notikās treneris man grib parakstīt. Viss saka, ok, parakstam, sporta direktors man grib parakstīt. Un es viņam pateicu, ka man jābrauc uz Kāzām pirmdien. Man draugs precās un man jātiek tur, tāpēc es nevaru jums palikt nometnē, es braukšu uz Kāzām un tad jau, nu, ja kas pirmdien sazvanāmies, bet man jau doma ir iekšā, kad viss, ka es aizbraukšu, es arī palikšu Jelgavā, saprot. Un tas, nu, tā stūpa izklausās, jo man vajadzēja pateikt taisnību uzreiz sporta direktoram tur. Bet viņš tā, nu, labi, davai, tad aizbrauc, pirmdien sazvanāmies, tad kaut ko es saku, labi. Tu biji tas džeks, kas necēl? Es caur aģentu uzreiz es teicu, ka es nebraukšu apakaļ. Un tas nebija vienīgais tās, man ir tāds, kur es uz Buņģetkor, kas ir Uzbekistāna, nu, bagāts klubs, tur naudu varēja nopelnīt, visu kaut ko. Un es ar treneri jau runāju, treneris jau nāk, prasa man, kā tu algu vēlētos, tā un šitā, tur treneri prasa, davai, tagad mēs Dubajā bijām. Tad viņi brauc no nometnes prom, viņa pēc nedēļas ir Turcijā, es saku, tā, tu tagad nebrauks ar mums, tāpēc, ka es tur it kā aizmigrējo ieplēst drusi. Viņa saka, davai, tāpēc nedēļas tu esi Turcijā mums. Es saku, labi, un man jau pirmā doma, ka es aizbraukšu, noziek, ka nebraukšu apakaļ. Es iedomāju, es tā, nu vai prāts kaut kāds. Es tagad domāju, apakaļ es varēju tur gadu nospēlēt, būtu zinu, ka naudu nopelnīs vairāk un tā, bet kaut kā pirmā doma bija aizbraukt un viss un neko. Un aģentam ar to bija jācīnās, jo viņš man labs draugs bija Edgars Sikstens. Un viņš man visu sūtīja, un es tikai viņam saku, nu es negribu. Viņš man liekas, domāju, bļāviens, nu es to mēģinu tur, un tu slikts tikai klients. Nu beigās jā, bet būs. Nu jā, nu tā sanāca, jā, tie pārbaudes laiki. Nu, bet labi, tu tur izbraukāji, nekur neizbrauc beigās. Jā. Tu vēl nedaudz Jelgavā uzspēlēji, un tad sakoji Poliju. Jā. Tad sakoji Poliju, jo tad pēc visiem šiem stāceņu jautājumus ir, kāpēc palikt Polijā. Tur ir arī baigais stāsts. Tur ir apakšā. Pastāsts cīkāk nedaudz. Es tur aizbraucu, arī caur aģentu, visi sarunājām, ka es braukšu. Nu, labi, mēģinam, man bija 27, 26, kā 26. Nu, īstais laiks, kad laisties prom. Nu, jā. Es vēl pēc traumas biju. Nospēlēju Jelgavā pēdējo spēlē, es Daini Kazakēša treneri parunāju, ka es braukšu tad uz Poliju, okay, es aizbraucu. Runa bija tāda, ka es tur dus patrenējos un parakstu. Beigās sanāk tā, ka 3 nedēļas es tur trenējos bez kontrakta. Pēdējā dienā es zvanu aģentam, es saku, kas notiekās, man ir jābrauc nu, mājās vai ko, es tev vairs nevaru izturēt. Treneris arī saka, jā, rītdien parakstīs, tu esi sporta direktori, ko es izdarīju, es vienu dienu nevarēju sazvanīt nevienu no rīta, man ir uz treniņu jābrauc. Es aģentu nevaru sazvanīt, es viņam uzrakstīju, es saku, es kravāju somas un braucu mājās, man vienalga, es sakravāju somas. Un taisnā ceļā uz staciju kājām, a tur brauc garām sporta direktors. Un viņš apstājās, tāds viņš amerikāņu pols bija. Un es zinu, angliski labi runāju, tad es viņu saku, ko tu esi? Saku, nu neko, brauc mani, saku, kā neparakstīt, es saku, nu laikam, jā. Viņš saku, nu davai, es tev aizvedīšu uz turie, uz staciju un viss. Viņš aizved man uz staciju, es gaidu to vilcienu. Hobs Vans no tā paša sporta direktora vienreiz neceļ augšā. Es jau saprotu, kas paliet, neceļ augšā. Es domāju, nē, viss, es brauc mājās. Otrais var neceļ augšā, es skatos pēc kaut kā 20 minūtes, ieskrien nosvīdus un sporta direktors saka, treneris grib, lai tu paraksti, tev viss tev jābrauc uz stadionu. Es domāju, nu, Johaidi paņēma somu, aizgāju tajā pašā dienā parakstīja kontraktu. Piespiedu kārtā. Piespiedu kārtā, jā, bet es pateicīšu par to, ka viss tā sanās, man tur labs laiks bija Polijā.